Re, viss ēters ir te! Noslēgusies 5,9 miljonu eiro vērtā Silenas un Pāternieku robežpunktu modernizācija. Tā kā jaunajos kontrolas paviljonos muitnieki strādās plecu pie pleca ar robežsargiem, tam jāsamazina korupcijas riski. Bezvīzu režīmam turpinoties pasažieru plūsmu uz Baltkrieviju nerimst un darba, pārbaudot un informējot, ka sankcijas attiecas arī uz fiziskajām personām, uz robežas ir daudz. Stāsta Dinija Jemeljānova. Ar būvdarbiem robežpunktā Silene nācies sadzīvot ilgāk nekā sākumā tika rēķināts. Ielgušo būvdarbu dēļ robežsargiem un muitniekiem nācās sastrādāties šādos mazos metāla vagoniņos. Taču nu tiek gaidīts, kad pēc iespējas drīzāk darbu varēs uzsākt jaunajos daudz plašākajos paviljonos. Valsts nekustamajos īpašumos skaidro, ka būvniecība ilga, jo mainījās prasības, kādiem jābūt kontroles paviljoniem. Būvniecības laikā attiecīgi dienestiem jau ārējais regulējums no Eiropas puses uzlika jaunas prasības attiecībā uz tieši uz to personu datu apstrādi un fiksēšanu. Modernizētajiem robežpunktiem jābūt nevien ceļotājiem ērtākiem, bet jāmazina arī korupcijas riski, atzīst dienestu darbinieki. Šeit būs viens muitas darbinieks un viens robežsargs. Tātad viena loga princips. Padeva dokumentus, dokumenti tiek apstrādāti, gan robežsardze pārbauda, gan muita. Šāda pārbaude sagaidīs ceļotājus ar vieglo automašīnu, bet grupām, kas ierodas autobusos, vairs nebūs jāmīņājies ārpusē. Izbūvēts pasažieru terminālis, lai veiktu līdzīgas pārbaudes, kā tas tiek darīts lidostās. Respektīvi, autobusu terminālis paredzēts vienlaicīgi tad vienam autobusam. Atnāca autobus un viņš cilvēki iznāk kontroli. Bagāžas pārbaude, šeit ir telpas, kas ir paredzēts iekšējā, tur vajadzēs atvert bagāžu apskatīt. Tiesa jaunās telpas vēl ir tukšas. Iesaistītās puses sola, ka ar mēbelēm un iekārtām tās piepildīs tuvējo nedēļu laikā. Visam gan jau bija jādarbojas pirms gada, kad tika prognozēta lielāku apmeklētāju plūsma hokeja čempionāta dēļ. Šobrīd situācija ir pavisam citātāka. Sankciju dēļ doties uz Baltkrieviju pēc lētākas degvielas vai tādām precēm kā minerāla mēksli, kokmateriāls nedrīkst. Fiziskās personas nedrīkst iegādāties naftas produktus Baltkrievijā, nedrīkst pārvietot naudas līdzekļus, izņemot tā, kas ir nepieciešama, teiksim, humanitārajām vajadzībām. Lai gan Latvijas valsts piederīgajiem drošības dienesti ieteikuši nedoties uz Baltkrieviju, kopš Aleksandra Lukašenko režīms ieviesis un līdz gada beigām pagarinājis bezvīzu režīmu, robežu Silenas punktā šērso 100 līdz 200 vieglo automašīnu. Dinija Jemeljānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.